tikko redzējāt mūsu dūmu sveces vai dūmu tabletes, kā dega, varu nedaudz pateikt, ka nākamreiz, kad sūtīšu, noteikti sūtīšu tikai krāsainās, jo baltām ir, ar baltajām dūmu tabletēm ir diezgan sarežģīti, tur jātintē folijā un tad jāliek tā iepakojumā un tad tikai jāizdedzina, bet ar zilo dūmu tableti bija vienkārši piešķilt un viss un aizdegās. Nu jā, un turpinājumā es vēlētos parādīt savu brošu kolekciju, beidzamā laikā ir ļoti iepatikušās brošas, nu un te neliels pulciņš man ir sakrājies ar brošām. Un sāksim ar šo lielo brošu. Sākumā, kad es viņu pasūtīju, es domāju, ka viņam būs nu, tāda maza izmēra broša, bet atnāca man ļoti liela, ļoti grandioza izmēri, bet noteikti kaut kur viņu piespraudīšu pie kaut kāda attiecīga skaista apģērba, bet ļoti skaista broša, man ļoti šī patīk, bet šo vēl neesmu paspējis nekur pielikt pie drēbēm. Tā, šāda. Nākamā ir šāda vienkārša brošiņa. Šo gan es esmu jau sākus lietot, viņa ir maziņa, tāda, nu, tāda maza. Mazu akcentiņu piedot drēbēm, nu, un arī ir ļoti labas kvalitātes, tāpat kā šī, nekur visām šīm brošiņām nekur nevar piesieties, viņas ir ļoti akurāti nostrādātas un ļoti skaistas. Jā, lūk šāda. Nu, man ļoti patīk. Nākamā ir šāds maziņš skorpioniņš. Pēc zodiaka zīmes esmu skorpions, nu, un tad nolēmu arī pasūtīt šādu mazu skorpionu. Šo es vēl neesmu sākusi lietot, bet arī ļoti patīk. Par šo brošiņu es domāju, ka viņa būs nedaudz atkal lielāka nekā tās iepriekšējās, bet arī ļoti skaista broša. Šāda. Un kas man ļoti ir iepatikusies, ir šī broša. Šī ir kā zirneklītis. Viņai zirneklītim virsū ir tādi mazi akmentiņi. Un vada zirneklītis ir ar tādām pumpiņām. Nu, ļoti skaisti izskatās. Otra pusīte mums arī ir ļoti labi. Viss nostrādāts, nekur piesieties nevar. Tā kā ar šīm brošām esmu ļoti apmierināta. Nu, jā, kā jau teicu, zirneklītis ir pašlaik mans favorīts un visur viņu lieku. Ļoti skaists. Un beidzamais ir necik sen atnāca. Ir šāds maziņš taurentiņš. Arī ļoti skaists un krāsaini akmentiņi virsū ir. Un par šo brošiņu es arī biju domājis, ka būs nedaudz lielāka izmēros, bet, kā redzam, ir diezgan maziņa, bet, kā jau atkārtošos pie attiecīga apģērba, maziņš akcentiņš ļoti skaisti. Nu, lūk, šāda neliela brošu kolekcija man ir sakrājusies. Ļoti interesēs komentāros, kur broša jums patīk. No manas nelielās kolekcijas droši uzrakstiet komentāros. Un tas arī viss šodienas video. Ceru, ka jums patika. Un tad līdz nākamajai reizei. Atā!